floorbola līgas spēle starp Mainiekiem, Kurši Ekovalis un Lielvārde Fatpipe vienībām. Iztrūkumam. Bet nu... Un vārti! Nē, vārti netiek skaitīti. Līderi iztrūkums tiks aizvietots un citi gūs vajadzīgos punktus, tik cik nepieciešams. Nu, paskatīsimies, vērosim, vai tas tā notiks. Arī šī piespēle īsti nav precīza. Nu, jau minūte aizvadīta un vārti. Nu, pirmais raidījums skaitliskajā vairākumā. Veseli minūte pa perimetru Mainieki saspēlējās. Ilgi prasīja piespēle Juris Gribus, beigās arī sagaidīja, bet nu neizdevās Gribus tam veikt apvešanas manevru. Iziet viens pret vienu pret vārtsargu. Nu, šeit arī viņš ir jūsu ekrānos. Viesu atbilde, laba atbilde var izveidoties un glābi. Normunds Krūmiņš glābi. Gints Siliņš. Spēcīgs raidījums. Bumiņi lido pāri vārtiem. Pikts par šo epizodu, bet saņem uzslavu. Nu, šalkārt Liepaņai gandrīz iekrīt. Šādā veidā spēlējot. Arī īsti metiens nepadevās. Kostusevs Siliņš. Nu, trešo reizi Siliņš. Garām neraidīja. Divreiz tēmēji bija garām. Un vārti. Skaisti gūti vārti un Lielvārdes floorbolisti samazina rezultātu starpību. Uzreiz izciet skaitlisko noraidījumu. Miķels Krūms dodas uzbrukumā. Nu, caur šai biezi blīvajai sienai. Laba piespēle. Akmeņlauks vārti. Nu, Liepājniekiem vajadzēja tikai 25 sekundes šoreiz. Nu, pagaidām nav. Vismaz skatoties pirmo virknējumu nekādas. Un būs vēl viens noraidījums. Jansons vienatnē laužs un būs noraidījums. Jansons labi pacīnījās divās epizodēs savā laukuma pusē. Četri-viens. Lukāts pavērsiens. Ātris spēle nedaudz atkal tālāk no vārtiem. Lieliski nospēlē Krūmiņš. Vēl viens metiens un vārti. 2-4. 2-4 un te jau vēl 3 minūtes. Gan drīz, tā kā jau teicu. Klamer šajā skrēnā, bet devās no... Un šeit ļoti laba iespēja Antonam Žukam bija gūt trešos vārts. Skaitliskajā vairākumā. Un atkal Jansons. Un atkal Jansons izgājiens. Nu, šoreiz neizdevās, bet nu... Jansons, manuprāt, pelna šīs mača labākā spēlētāja titulu, bet Lielvārde panāk 3-4 un vēl 50 sekundes. Laika vēl ir. Laika vēl Lielvārde ir. Runājot no Lielvārdes puses.
bumbiņu pie krūmiņiem. Ļuda! Tā! Nē, vārti netiek gūti, netiek ieskaitīti. Jānospēlē pragmatiski, grūdri, precīzi. Un atkal Jānsons ļoti veiksmīgi aizsardzībā. Nu, pagaidām neatkāpšos no saviem nodomiem. Bet vārti! Un lielvārde atspēlē trīs vārtu deficītu. Un joprojām mums norit cīņa nevienādos sastāvos. No Kostus sev tā atstāja laukumu. Bumbiņa atstāja laukumu. Ātri izspēlēts šī kombinācija. Vārti! Un šeit tāda neveiksmīga epizode. No Kaspar Klamers šķiet bumbiņa ielido vārtos. Un lielvārti panāk 5-4, kad līdz cīņas beigām ir 3,5 minūtes. Ja neielido vārtos, nu bija diezgan tālu no vārtu gūšanas. Nu, trešdaļas sākumā, kas to būtu domājis, ka Liepājniekiem būs jādomā par neizšķirtu panākšanu šajā mačā. Un šeit ļoti tuvu bija. Nu, šeit prasa spēle guļus. Liepājnieku treneris. Vārtsargs ir atstājis laukumu, protams, vēl neliela kaut kāda mikroskopiska cerība ir mainiekiem. Nu, tomēr nē. Cīņa ir noslēgusies. Nu, šeit arī neliela asuma var izveidoties. 4-5, kurš Ekovals piekāps Lielvārdu Fatpipe vienībai.